sākumu mīlēt ir ļoti viegli, jo mēs mīlam to līdzīgo, to, kas ir kā no tā paša materiāla, ar ko mēs jūtamies kā viena dvēsele, kā viens gars. Bet vēlāk ir jāapgūst tas daudz grūtākais uzdevums – mīlēt citādāko. Ka viņi precēsies. Es tiešām esmu priecīga un es tiešām viņiem no visas sirds novēlu, lai viņiem labi ir. Un es ticu no visas sirds arī, ka tā būs. Viņi abi divi ir tik mīļi viens par to, ka tur nevar nebūt savādāk. Nu, šitā būs labi? Viņš ir tik lielisks, ka es vispār nezinu, ko slikt par viņu pateikt. Un viņš ir gādīgs, viņš ir ideāls, viņš ir reāli mans ideāls. Patiesi, patiesi. Es ļoti, ļoti gaidīju šo dienu, kopš tevi ieraudzīju, un esmu ļoti, ļoti laimīga. Un ļoti nevar sagaidīt, kad mēs iesim pie altāra. Ļoti gaidu. Patiesībā katra patiesa mīlestība rodas atklājumā, ka konkrētais otrais cilvēks kāreiz iemieso taisni to, kas tev pašam tavās krūtīs trūkst visvairāk. Thank you.
You can't break me down.